Esiet sveicināti! Šeit Specially for Latvians, un mēs esam atgriezušies ar jaunu videoklipu, kur mūsu mīļais, jaukais zāģis parādīs mums burvju triku. Tātad, rādi! Mēs paņemam salmiņu. Tas ir parasts salmiņš. Mēs paņemam striki. Šajā gadījumā mums ir tā kurpju šņore. Mēs ieliekam salmiņā kurpju šņori. Cenšamies. Būsim atpakaļ, kad tas izdosies. Tātad, viņš beidzot ir dabūjis iekšā salmiņā kurpju šņori. Izvēris cauri. Kā redzat, viss ir normāli. Viņš pakrietā ar galvu, ka tiešām viss ir normāli. Un tad viņš paņem un saloka salmiņu. Tad viņš paņem nazi, uzmanīgi iever nazi starp salmiņu un pārgriež viņu uz pusēm. Un pēc tam notiek burvju spēks. Viņš saliek salmiņus kopā. Abrakadabra, šurum, burum. Un striķītim nekas nekaiš. Ja jūs vēlaties redzēt atbildi šim neizskaidrojamam, nezinu, neizskaidrojamai parādībai, tad jums ir jāpārspēj 100 skatījumi nedēļas laikā. Ja jūs to neizdarīsiet, zāģis būs prom. Atā! Libera con la papaya! No digáis nada, no os entendería.